Esmu tikko pēc operācijas, jau pārģērbos. Bišķiņ savu galvu, bet tas laikam dēļ tā, ka vajadzēja 40 minūtes aptuveni gulēt. Kaut kur tā pagāja 40 līdz 50 minūtes abām kājām. Es pirms operācijas paspēju izlasīt pāris ziņas, ko uzrakstījāt man, kad lielai daļai starp citu sāpēju. Man rakstīja, ka baigi sāpīgi bija un ka anestēzija neko nepalīdz. Es domāju, viens super, kas palasīja vēl tās ziņas. Tā bija vēl lielāks uztraukums, bet kad es atnācu, man iedeva tā kā nomierinošo kaut kādu līdzekli. Nu, to laikam visiem dod. Es domāju, nu labi, sliktāk jau nebūs. Un tad, jā, uz to pašu operāciju ejot, jau likas tā vismierīgs, domāju, nu, tā kā nav teikts, ka man arī viss būs tik sāpīgi, kā man rakstīja daži. Un patiesībā arī ārsts pats pateica, ka viss pagāja labāk, nekā viņš bija cerējis. Sāpīgi bija tikai tie paši dūrieni, sanāk vienai kājai labajai man bija tie dūrieni vairāk, kaut kādi 5, man liekas. Un tad jau tev ieliešu to pretsāpeni iekšā. Ar lāzeri apstrādā vēnu un man kaut kādu vēnas posmu arī izņēma ārā. Tāpēc tagad esmu atpakaļ jau palātiņā, gaidīšu tagad dakteri. Man ir vēl daži jautājumi viņam, galvenokārt par treniņiem, kad var atsākt un tā tālāk.